Re, viss ēters ir te! 30. Marts, sestdiena, 7. vakarā VF Kultūras pilī notiks Latvijas blūza un roku virtuozu lielkoncerts Jab Session. Labrīt, pie mums ir. Labrīt, labrīt. 90. Gadu noteikti leģendas, tā varam teikt. Lolita Novikova, labrīt. Labrīt, labrīt visiem. Aleksandrs Sirtsovs, Gints Žilinskis un Roberts Martinovskis. Labrīt, labrīt, kungi. Labrīt. Un mēs tā saprotam pareizi, ka VF Kultūras pilī sestdienas vakarā, nu tātad mēs mēģināsim atgriezties pie tiem 90. Tajās sajūtās. Pareizi? Pareizi. Un skanēs 90. Gadu mūzika. Nu, pārstāvēsim Rebel. Jo, var teikt, ka tas ir Rebel Zelta sastāvs? Nu, kodo sastāvs, kurš ir palicis. Jā. Skanēs gan blues, gan rock'n'rolls, gan arī Rebel dziesmas. Kā vispār mūziķiem ir atgriezties pie, nu, teiksim, 20 un vairāk gadus seniem notikumiem tādās, nu, tīri muzikālās sajūtās? Ko tas jums pašiem nozīmē? Īstenībā mēs dzīvojam gan tur, gan arī šajā laikā. Tāpēc mums nu tā, nevar teikt, ka mums ir jāatgriežas. Mēs nekur neesam aizgājuši, bet ejam uz priekšu kopā ar laiku. Tātad saglabājot mūsu sajūtas no tiem gadiem. Mazliet iezīmēt, kas koncertā skanēs, kāds tas ir sagaidāms? Nu, kā jau es teicu, gan blues, gan rock'n'roll, gan arī, protams, šis tas no Rebel dziesmām, jo arī Facebookā, arī pastā man raksta, ka vēlās arī dzirdēt kaut ko tieši no mūsu mūzikas. Bet runājot par Rebel, kādas ir atmiņas vispār no tā laika? Kas ir mainījies šajā laika, nu teiksim, ceļa gājumā pa šiem laikiem? Ir mainījies daudz kas, bet galvenais, kas ir palicis sirdī. Optimisms, spēks, enerģija. Tas arī ir Rebel. Un šorīt mēs arī kaut ko no tā dzirdēsim, vai ne? Dzirdēsim ne no Rebel, bet jau no Lolas projekta. Manu dziesmu Thank you, Robert. Tas ir paldies Zagli. ko mūzika un teksts ir mans, un mēs ierakstījām tieši šajā sastāvā. 15. Gadā ir arī videoklips. Lūdzu, pārķums. Nu, ko puiši? Jā! I came to the bar when you had a drink. You think you're all home, but I started to sing. Because of you, I fell in love. But you stole his bed, you stole his jacket, you stole everything, what's in her pocket, oh, oh. Thank you, Robert, for my love. Whoa, whoa, because of you, I fell in love. Woo! Mr. Gingelinskis. Sweet light shoes, I broke you on the nose, for you started your night blues. Thank you, Robert, for my love. Whoa, whoa, because of you I fell in love. He took me by the hand and put me on the bed. We made love all night long, till his bed became wet. Thank you, Robert, for my love. Thank you, Robert, for my life.
Lai jums labs rīts un laba diena. Paldies. Mēs sakam lielu paldies. Enerģija gan nav nekur pazudus. Jā, nāciet 30. martā 19.00. Vef kultūras pils. Tiekamies!